Sveiciens visiem! Tāds interesants projektiņš, negaidīts. Sanāca. Domāju, parādīšu, kā strādās 3D sistēma. Kur ir tas projekts, te izskatās, ka aizsargu valni taisīs kāpes. Kur ir kāpes. Kur ir Baltijas jūra. Kur ir tas valnis. Jātaisa slīpums. Jātaisa šitāds te slīpums. Te mazāka mala, te ir garāka mala. Šitādi te kāds jau iesāc taisīt. Te aiziet tas līkums. Vai kur to pēc tam taisīs. Tā, pie jūras ar ekskavātoru ekskluzīva lieta. Tā, uzfilmēšu, parādīšu, kā ar 3D sistēmu te var darboties. Kā man tas sanāks. Filmi nebūs gara. Jo es visu procesu nefilmēšu. Tā, te ņemam šitā un skatāmies, kā tie ir tie augstumi. Smilts ir viegli strādāt, var piebērt, ja kaut kur pat dziļi. Tas tāds bonusiņš. Šitā slīpāk iet, un tad te iet tā taisnā visu sienu. Jāsalaiž kopā. Labi, tad jau parādīs. Tur jārok viss, tur gar mālu projām, tur līdz tam, kur beidzās kopīt. Tad mēs tur darbošos. Priekš tu nejūti, ka tev kaut kur ir palicis bišķiņ, ka tu no sāna skatīsies, tev varēs redzēt, ka kaut kur izcilnīši ir, bet šitā te rokot liekas, visi baigi forši taisnis, bet reāli nav nemaz tik taisnis. Tādu lielāku gabalu izskatās, ka jā, ir perfekti taisnis. Tā, tur ir ar šitādiem pret kaut kāds sienas. Vizuālais acu apmāns ir. Šinī vietā tā sāniski, šitā gar malu, bet es nekacēšu, ka man vajadzēs bišķi augstāk to malu, es nekacēju, tāpēc šitā te visu laiku braukāšu. Tā nostāties tur augstākas arī nevar baigt stāvā malu. Varēs no sāna rakt. Jādarbojās šitā te. Papildu tur jau ir pa dziļi.
palicis. Šajā vietā ir pat dziļi 40 cm slīpa, 30. Ka iekšā tev ir jāpilda augšā šitas. Būtu forši to Volvo aktīvu kontroli strādāt, ka šitā mālī dota. Te varētu nolikt un piespiest un tad vilkt ar vienu šito joystiku un tad viņš tā forši noņemt. Bet, nu, nav tāda man. Man ir video ar to sistēmu vēl neesmu ielicis. Kaut kad parādīšu. Zviedrijā Volvo klientu centrā tad dabūju iztestēt to sistēmu. Tā jau forši tādām tieši smilšainām nogāzēm, kad tev smilšains un tas kauss iespiežās, var iespiesties jebkurā brīdī iekšā, forši būtu tāda sistēmiņa. Volvo ir viss iespējas man to uzdāvināt. Patestēt. Būtu forši. Spēlējos smilšu kastē ar ekskavātoru. Tagad arī lielā smilšu kastē un ar lielu ekskavātoru. Nekas pa lielam nemainās, izmēri tikai. Vajag interesanti samēr, ne? Arī šoferiem agrākas smagajām mašīnām brauc. Visiem mēs puiši braukājām mašīnītēm, smilšu kastēm taisiem, tagad visi brauc īstajā dzīvē. Interesants fakts tāds, jā. Ņem bišķi platāk, tāpēc, kad es ņemu maksimāli 2 kausus, lai man sanāk pēc iespējas precīzāk virsmu, jo es sāku štejau, tad es varu jau ar slīpu aizvirzīt virsmu projām, jo man līmeņi ņem pa vidu lasa. Es te uztaisu nepareizi slīpumu un viņš jau man aizgriežās projām. Tāpēc es ņēmu pēc iespējas precīzāk pretī sev, lai plakanāk virsmu. Tāpēc es labāk pārbraucu nekā aizvirzu jau šķīpu, sienu, visu. Pēc tam, kad pārbraukšu tāpatās, tad būs jālabo jāber klāt. Neko jau tur vajag neiegūst. Tāda man taktika. Diena sāks atkāpties no tā vaiņa realitātē. Un visu laiku vajadzēs pildīt, tur ciet. Man jau liekas, ka tur jau visu vajadzēs pildīt. Tur jau būs pa dziļu. Vajadzēs mest smilti virsū. Tur redz atkal te iepriekš ekskavators, viņi te raka paši to bedri. Viņiem nav sistēmas, kaut ko darīja. Un tur vismaz būs varējuši piebraukt smuki tā klāt, čuk. Varēs foršāk strādāt. Te bišķiņ jāpačakarējās vēl ir. Bet būs labi.
Rekur, kas te pludmalē, jūras malā ir. Rekur, tur vesela čupa ar riepām. Kāds te ir, izskatās, ka te norats tās riepas. Apglabājas uz visiem laikiem, bet ka nesanāca. Kā vienmēr kādam kaut kas jābūvē. Pēc vairākiem gadiem, kādi 10, es domāju. Kad kādam nākas savākt to izkasti. Tā te gadās. Siena veidojās. 15% atlaidi iepērkoties ar maziņu kārti. Sakrāt atlaidi apskatu naktīs arī kioskā, lietotnē vai savā profilā. Forši. kaut 50 metri, bišķi mazāk 40 varētu būt uztaisīt. Tā sieniņa te veidosies. Iegāja jau ritmiņā, ka viss būs labi. Pagaidām taisīšu tādu līmenīti. Pēc tam rītā, jo tur parok bišķi dziļāk ūdens uzreiz nāk, tad mēs tur raks uzreiz un jāklāj tekstils iekšā. Lai nenoplūst visu, un tad jau arī tā mala sāks brukt iekšā. Tur būs jādarbojās diezgan ātri. Reku es gribu tik līdz turienē, vai ir forši tik klāt.
būs bišķi vieglāk. Vai riepu kauts. Riepu mantojums. Čupas priekšā nevar izbaudīt skatu. Tālāk tur nebūs, tad varēs pabaudīt jūras skatu. Pilns smiltīm, te vajag grūti griezt, viņiem vajag iztīrīt, izgriezt. Vajag saspiežās tur. Ekskavators negrib griezties, te laužās baigi. Tomēr būs jāapskatās, kas te augšā. Jāizlīdina tā augšu. Ja no lejas tāpatās netiek klāt. Tur jābrauc un jālīdzina, tur jāklāj tekstils. Jā, redzēs pēc tam.
Tā, 50 metri pēc man skatījuma. 50-60 metri. Gatavi. Tāda izskatās. Jā, brauksim taisīt to līkumu. Tas ekskavators atbrauks, norakstīt tos akmeņus trakos. Pēc tam raksim to baseinu. Jāizrok lielam tas baseins, tā vieta. Tad es braucu projām. Tad viņi te paši ņemsies, krāmēs tos akmeņus un darīsies diezgan tas process. Process ir atved akmeņus, kamēr uzber vajadzīgo līmeni. Šķēmba vispirms jāber. Ko taisīšu to līkumu? Parādīšu, kā man viņš te izdevās, kā izskatīsies. Reku foršāks skats. Foršs līpumi, viņš jau griežās. Var redzēt jūriņu. Augstā malta ir. Šeit baigi augstā mala sanāk. Vesels, bet tu esi klāt materiāli. Šitien nav sanāk pa vidu kausam.
veidoju to līkumu. Tāds viņš augsts sanāk. Uztaisīs te vēl vienu virsmu, tad man būs vieglāk to augšu uztaisīt. Uztaisīs te vēl virsmu uz turien, kad rekurtīgās kantas. Te uznāk augšā, pēc tam te taisa. Būs vieglāk vadīties. Ja man pazūd uzreiz augstums tā. Tā būs te virsmu, tad es te riņķu augšu sariktēšu. Tāds progress ir. Ko veidošu tālāk? Ja grib redzēt kaut kādas lietas, vai negais, atnāk līdz šejienei. Būtu vajag forši, ja nelīt te lietas. Es sāku rakti šeit, līdz ūdens līmenim. Līdz ūdens līmenim to bedri. Tālāk, kas te ir. Taisīt to līkumu. Baigi akmeņi tur iekšā, tad izrakt tos akmeņus ārā un sadēt smilti atpakaļ. Slaušu to kausi. Otrs ekskavātors tā arī neuzradās, pazuds kaut kur. Nekas. Lietas aizies garām mums. Ka visi iet pa jūru, tur jau gaišs ir. Eka lietas jau aizgājas tur pa vidu jūrē. Iet kaut kā apkārt. Mazliet dziļāk, jā, rek jau ūdens, tur jau mitrāks smilts paliek. Dziļāk nevar rakt. Tāds ūdens ārā. Tur ar kaut kas veidojās, viss zils ir no abām pusēm nāk. Varbūt savienosies un nāks apakaļ. Zilais. Visi iet turien, rek tas zilais arī iet, tā viņi tur satiksies. Ko paveidošu bišķi to līkumu līdz tiem lieliem, tur baigi lielie kluči apakšā. Šitos te var paveidot. Nē, rek satikās tie zilie abi divi. Nu, tur ir doda vaļā droši vien kārtīgs negaiss.
Galvenais, lai viņš nenāk atpakaļ uz šeit. Ko pielīdzina augšu. Izlīdzina. Uztaisīja man to projektiņu rekur maliņu. Ko vakar stāstīja. Kolēģis. Šī objekta kolēģis. Ir lasa ārā tos akmeņus lielās. Tur jau laikam tā mala kaut kur tur ir taisīta, jo tur viss tā mala ar akmeņiem, tad tā pilns ar akmeņiem ir. Ka jau līkumu akar arī pataisīja, ka var redzēt, kā iet līkums. Ko izlīdzināšu šito. Un uztaisīšu tur maliņu. Tāds viens posms būs gatavs, varēs teņi darboties ar tekstilu un akmeņiem. Tad iespējams kakali es te atgriezīšos, tā jau redzēsim. Nemāku teikt. Ko veidoju otru malu? Mazo. Iekšā kaut kādi 60 centimetri vidēji. Gaidām tā bedra izskatīsies šādi. Parādīšu, kā izstās aizrakš līdz galam. Akmeņi vēl traucē strādāt. Tā reku līkumiņu var redzēt. Smuki iet. Tagad sāksies taisnais posms. Lūk, otra daļā izrakta, otra puse bedrē. Tā viņa savādāk izskatās. No šitā mazā daļa. Tur bišķiņ maziņš līkumiņš, to es pielabošu pēc tam. Nav tik būtiski. Lūk, līdz šeienei. Šeienei pagaidām jārok. Braukšu taisīt to līkumu, lai tur ir gatavs posms līdz šeienei. Ja viņi tad darbosies tālāk pēc tam ar tiem akmeņiem. Jā, braukšu uz turieni. Ekskavators tur ņem tos akmeņus nost. Tur vēl smilts jāceļ augšā, ir jāber, jāņem no čupas, jāmet apakaļ. Jāpilda augšā, lai var uztaisīt to sienu. Tādi jaunumi. Nekā augšiņi aizmirs parādīt, kā izskatās no lejas. No augša taisīt. Paši līdzemies. 3D sistēma. Tā tur strādā.